1. oktobrī ministru kabinets apstiprināja klimata un enerģētikas ministrijas izstrādāto klimata likuma projektu. Kā norādīts, mērķis ir nodrošināt Latvijas virzību uz klimata pārmaiņu ierobežošanu, mazinot sabiedrības un tautsainiecības ievainojamību pret klimata pārmaiņu radītajām sekām, kā arī veicināt transformāciju uz ilgtspējīgu attīstību. Neskatoties uz opozīcijas iebildumiem, Saeima pagājušajā nedēļā iecerēto jauno klimata likuma projektu nodeva izskatīšanai komisijās, un vairāk šorīt intervijā ar klimata un enerģētikas ministru Kasparu Melni. Labrīt. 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 Vai varat lūdzu izskaidrot gan mums, gan arī skatītājiem, kādēļ ir tapis šāds likumprojekts un kas konkrēti tieši ar to tiks panākts un nostiprināts pie mums Latvijā? Nu, klimata likuma būtība ir, kā mēs visi varam pielāgoties klimata pārmaiņām, kas noteikti tas pamatā. Tur ir atrunāts arī ļoti daudz, kā mēs apgūstam Eiropas finansējumu tīri saistībā ar klimata pārmaiņām. Tur ir ļoti plašs tā vienos Īsumā kodolīgi tas pēc būtības ir tā, kā mēs pielāgojam klimata pārmaiņu, ko mēs visi ļoti labi zinām, kas notiek un kas redzam notiek apkārt. Bet tad sanāk, aktuālos klimata jautājumus nozares nevarēja pašas regulēt iekšēnē nepieciešams šāds kopējs regulējums? Protams, ka nepieciešams kopējs regulējums, kas apkopo visu, kur mēs redzam pēc būtības sakoncentrēt, jo, kad ir sadrumstalots ļoti daudz, tad mēs saprotam, ka nu, tad ir ļoti grūti tā kopīgi vērtēt. Līdz ar to bija nepieciešams salikt kopīgi, plus arī, protams, ir arī Eiropas regulas, kas ir jāpārņem, un tad mēs to visu liekam vienā pakotnē, kur arī tad diskutējam un kas ir ļoti nepieciešams. Ja runājam par šo likuma projektu, no opozīcijas izskan kritika, ka, piemēram, klimata mērķi un plāni ir bez jebkāda finansiāla sega un ietekmes izvērtējumu uz tautsainiecību. Vai ekonomika, vai ir tiešām tas finansiālais segums, tie aprēķini vai tādi veikti? Protams, tiek vērtēts arī kopējais ekonomiskais novērtējums, ietekmē arī, bet te jāsaprot viena lieta. Mēs ļoti dažkārt gribam visu izplānot līdz pēdējai detaļai, bet skaidrs, ka ļoti daudz kas notiek arī, vai mēs to gribam vai negribam. Arī jāsaka liels paldies uzņēmējiem, kas jau ietajā virzienā un tiešām investē zaļajās tehnoloģijas jau patreiz. Un tā visu detalizēti salikt arī privāto sektoru, nu, tas ir ļoti sarežģīti un drīzāk ir cits jautājums, ko tas mums īsti dos. Ja mēs zināsim līdz pēdējai detaļai, jo mūsu galvenais ir, kā mēs ejam sasniegt tos mērķus. Bet tādi īsti aprēķini pat modelēti nav šajā likuma projektā? Nē, ir, protams, modelēti, mēs, protams, izvērtējam un skatāmies, un tāpēc arī ņemt vērā Eiropas finansējumu, līdzfinansējums, kāds ir iespējams būt. Tas ir viss ņemts vērā. Vairāk ir runa par tādām, cik detalizēti mēs vēlamies. To aprēķinu jautājums ir drīzāk ļoti svarīgākais. Te ir vairāk virziens, kā mēs tur ejam, kas ir tas svarīgākais. Jo ļoti bieži to, ko mums prasa arī gan investori, gan uzņēmēji, nu pasakiet to virzienu, kur jūs vēlaties iet kā valsts. Un tad mēs saprotam, kurā virzienā tad mūsu sektoros investēt, un kas ir tas, kur mēs vēlamies būt. Un tā ir zinām atbilde ar to, kur mēs vēlamies iet, kāda mēs vēlamies būt. Bet kāds ir tas finansējums mums pieejamais no Eiropas Savienības, piemēram? Ir ļoti daudz dažādu fondu, sākot no ERF, LIFE programmas, ir arī Eiropa, gan arī valsts programmas, ir tiešām ļoti dažādi tādu pašu eķīvu programmas, kas ir saistība ar saules paneļiem, kurus mēs jau izmantojam privātu personas un mājasemniec. Ir ļoti daudz dažādu programmu. Kāds ir tas kopējais Latvijas plāns, ko darīsim, lai tiktu tiešām mazināt tautsainiecību? Ievainojamība pret klimata pārmaiņu radītajām sākām. Tur jāskatās ļoti detalizēt katrai nozarei savu iespējami labākie risinājumi, kas ir ļoti svarīgi. Un katra nozare ir iet pa saviem mērķiem, un kā viņi var to sasniegt. Kopējais mērķis, protams, ir arī varam runāt mīnus 17% samazinājums, kas ir ambiciozs. No dažām organizācijām mēs zinām, ka tas ir pārāk varbūt neambiciozs, gribētu ambiciozāku. Un te ļoti svarīgi jāsaprot, ka tos mērķus mēs varam sasniegt tikai visu kopā. Pa dažādu nozarēm, tai skaitā arī atkritumu šķirošana, kas ir mazas lietas, tie paši saules paneļi, lielākie uzņēmēji domā, kā samazināt savas kopējās emisijas. Nu, tur ir ļoti daudz pa tādiem sektoriem, kas ir ļoti svarīgi. Negribētos izcelt vienu nozari, jo katra nozara ir svarīga un katrai nozarei savi mērķi ļoti nu, sasniedzami grūti. Par sektoriem un ambīcijām runājot, transporta enerģijas likums paredz veicināt transporta nozares zaļināšanu. Vienlaikus degvielas tirgotāji jau kritizē zaļo prasību ieviešanu ātrāk nekā to prasa pati Eiropas Savienība. Kā tad sanāk, mēs tiešām ejam laikam pa priekšu, mēs vēlamies to, kā jūs minējāt, norādīt to virzienu, kurā ir jāiet, vai kādēļ tāds teiga? Tur nav sasteigumi, mēs skatāmies līdzīgi arī mūsu kaimiņu, Lietuviešu Igauju, tur ir drīzāk ir cits, mēs vēlamies pasargāt iedzīvotājs no tāda lielā leciena, kas varētu būt 27. Gadā, kad tas ir obligāti, un kad tas kāpums būs stipri liels, un tad mēs, tas ir grūts lēmums, tas ir līdzīgi, tā kā, ja mēs vēlētos visi līdz jaunajam gadam nomest lieko svaru, un mēs visu laiku atliekam, bet tas laiks jau nāk, un tas būs jādara. Te noteikti aicinātu, ka mums vajadzētu mainīt to savu narratīvu, domāt nevis par to kritizēt, bet kā mēs to varam sasniegt.
Jo tas ir lielisks potenciāls to, ka tā zaļās degvielas mēs paši varam ražot Latvijā. Tā ir nozara, ko mēs paši šeit varam attīstīt, bet viņa attīstīsies tikai tad, ja ir patēriņš, un ja mēs pasakām valstī, ka tās degvielas mums ir vajadzīgas. Ļoti absurdi, ko es noteikti nevēlētos, lai mēs sasniegtu, ka tā, kad būs spiest pirkt, mēs atkal pirksim zaļās degvielas no Lietuvas, Igaunijas, no citām valstīm, nu tāpēc, ka viņi gāja to ceļu, bet mēs gaidījām tādā īstermiņa domāšanā, jā, šodien lētāka degviela, bet skatoties nākotnē, tas mums atstīs atpakaļ. Bet, ja mēs skatāmies vēl tagad tuvākā nākotnē, vai gaidāms degvielcenu kāpums? Mēs redzam, ir patreiz, neviens nevar pateikt, kā naftas cenas nostaigā globāli, un tas ir tas lielākais iespējas, kas maina degvielas. Mēs vēl atceramies, vēl nesen degvielas cena bija pat pāri 2 eiro. Un, nu, protams, bet te ir jāsaprot, tā arī ir, zinām, mērā mūsu iespēja. Tās zaļās degvielas, ko mēs šeit paši ražojam, tās ir koncentrētas, mēs zinām, kādas ir izmaksas un kāds ir potenciāls. Kaut vai runāju par transporta sektoru, kaut vai elektroauto paņemsim. Elektroauto elektrību lielu daļu mēs saražojam paši šeit uz vietas. Kas ir nenovērtēts fakts, ka tas ir tā degviela, ko mēs šeit ražojam. Bet kurinot fosilo degvielu, skaidrs, ka tie visi ienākumi aiziet projām. Mēs Latvijā to nekad nespēsim saražot. Un te es noteikti aicinātu skatīties uz iespējām ilgtermiņā, ko tas mums dot valstī kopumā. Nu, lūk, tikko pieminēt elektrību valdība apstiprināt izstrādātie grozījumi elektroenerģijas likumā, kas parāda stiprināt lietotāju tiesības un paplašināt viņu iespējas elektroenerģijas tirgu. Nu, pāri visam tomēr pavīd jautājums, vai gaidāms jauns elektrības maksas pieaugums. Nu, kādas garantijas var dot, ka tiešām nekāps elektrības cena? Nu, tad tāds retorisks jautājums, kurš kādas garantijas vispār var dot. Nu, ņemot vērā īpaši kādās apstākļos mēs dzīvēm, mēs ļoti labi zinām, kā tirgus mainās. No savas puses mēs esam noteikti vērtējumu sekojam līdzi un patreiz nav nekādu argumentu vai teiksim, tādu indikatīvo faktoru, kas rāda, ka elektrības cenas vajadzētu kāpt. Es teiktu, pat ir pilnībā pretēji. Ir izdarīts milzīgs darbs, lai elektrības cenas iet uz leju. Un te atkal ir atbildi zinām atjaunojumie enerģija. Saules paneļi, kas jau dod savu, kas dod elektrības cenas uz leju vēja ģeneratoru, ko arī mēs plānam attīstīt. Un tas ir tas viss, kas ļauj elektrības cenas laist uz leju. Un nākotnē mēs saskatām, ka jau nākošu gadu, jau šogad ir jūtams rezultāts, ka elektrības cenas ir lētākas, un nākošu viņas ies vēl uz leju. Nu, tas mājas darbs tiek darīts ļoti smags darbs, lai tas iet uz priekšu. Oktobra sākumā Latvijas vidas ģeoloģijas un metroloģijas centrs tika pie trūkstošā valdes locekļa un pieņems lēmums par iepirkumu iekšējās revīzijas veikšanai. Nu, jums pašam ir radies jautājums konkrēti par Salspils kodola reaktoru izpēti, būvprojekta izstrādi un neskatoties to, ka projekts nav pabeigts laikā, ir saņemts pieprasījums par papildu finansējumu par šim projektam. Es saprotu, tas termiņš bija jūnijs. Nu, šobrīd ir šāds pieprasījums pēc papildu finansējuma. Nu, ko tas nozīmē vispār? Varbūt arī jāvērtē Latvijas valsts ģeoloģijas un metroloģijas centra valdes atbildība šajā jautājumā. Nu, tieši tāpēc arī tas arī man dara bažību, kā tas var būt, ka projekts nav pabeigts, bet jau atnāk pieprasījums pēc papildus finansējuma. Mēs ļoti labi zinām situāciju, kāda vispār kopīga valstī ir ar finansējumu. Un līdz ar to jā, bija pieņems lēmums, ka ir jātājas iekšējais audits. Sagaidām audita rezultātus, saprotam, kas tur ir, kādas vēl ir problēmas, izaicinājumi vai iespējams tur viss ir kārtībā. Un tad arī noteikti sekos tālākā rīcība un izvērtēsim arī iesaistīt cilvēku atbildību, jo tas nav pieļaujami, ka objekts nav pabeigts, bet jau nāk pieprasīt pēc papildus finansējuma. Tas audits nav. Ir sākts jau? Tuvākajās dienās tiks veikts iepirkums, un tad arī mēs ļoti ceram, ka viņš arī tiks uzsākts. Un cik ilgs termiņš tam ir paredzēts? Nu, no savas puses teiktu maksimāli līdz, bet mēs zinām, ka ja dažkārt ir iepirkuma pārsūdzēšana, un es ļoti ceru, ka tuvākā laikā tas uzsāksies. Nu, ko vairāk temat šeit arī tā izrunāti par pārējiem, tad nākamreiz. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies.